Šogad pirmo reizi Latvijā norisinājās ātruma kontroles maratons, kura laikā 24 stundas sākot ar 16. aprīļa 2006. Valsts policijas darbinieki īpaši intensīvi kontrolēja atļautā braukšanas ātruma ievērošanu. 24 stundas ātruma kontroles maratona idejas autori ir Vācijas ceļu policija. Šo iniciatīvu atbalstīja arī Latvijas policija. Ātruma kontroles maratonā sodīti 578 šoferi. Latgalē bija sastādīti 83 protokoli. Mūsu Latgales reģions ir arī kļuvis par rekordsmenu, netieksim, ka mūsu reģions, bet vadītājs, kurš tika apturēts mūsu reģionā, bija ātruma pārsniegšanas rekordsmens 162 km, tas bija uz ceļā 13 netālu no Maltas pilsētas. Pilsētas robežās rekordliels ātrums tika reģistrēts Jelgavā 99 km stundā. Ja runāt par maratona rezultātiem Daugavpilī un Daugavpils novadā, tad mūsu policisti sodīja 42 auto vadītājus. Viens no viņiem bija nokirts reide laikā kopā ar televīzijas Dotcom filmēšanas grupu. Automašīnas Audi vadītājs 1991. Gadā dzimis jaunietis skrēja pa vieduktu gar Daugavpils cietumu ar ātrumu 84 km stundā. Un tā vietā, lai atzītu savu vainu, viņš paziņoja, ka vainīgi viņa pārkāpumā citi autovadītāji, kuri it kā nedeva viņam pārkārtoties uz citu braukšanas joslu. Un ja mums tāda pārkāpēja reakcija pārsteidza, tad policistus nē. Kā izrādās, viņi jau ir pieraduši, ka cilvēki neievēro ceļu satiksmes noteikumus, nevienmēr atzīst savu vainu. Labs ceļš nozīmē vieglu un mierīgu braukšanu, bet arī ātru braukšanu. Vadītāji laikam ne katrs, mums ļoti daudz apzinīgu un prasmīgu vadītāju, bet, kā saka, viena darva skarote var samaitāt un sabojāt veselu medusmucu, tā arī uz ceļa. Ja visi brauc adekvāti un atbilstoši ceļasās noteikumiem, kad viens vai divi vadītāji sāk trakot, notiek kaut kāds neparedzēts rezultāts vai vēl smagākām sekām. Dotajā gadījumā vadītājiem bija doti divi soda punkti un izrakstīts sods 85 eiro apmērā. Ja ātrums būtu nevis 84, bet 85 km stundā, tad summa palielinātos līdz 120 eiro. Pēc ceļu policijas priekšnieka teiktā, dienas maratona laikā mūsu pilsētā nebija reģistrēti vairāk pārkāpēji nekā citās dienās. Drusku vairāk par 40, tas ir vidējais protokolu skaits, bet kāds ar policisti pateicoties tādām akcijām, pārkāpēju skaits samazināsies.